Re, viss ēters ir te! Skolotājs ir cilvēks, kurš bērnam sniedz ne tikai dažādas zināšanas, bet ar savu attieksmi, izturēšanos sniedz tādu pieredzi sārtavu turpmākajai dzīvei. Bet ko darīt, ja skolotājs ikdienā ne tikai nelāgi ož, bet arī kliedz un apsaukājas? Rīgas 6. Vidusskolā bērni un jaunieši iegūst ne tikai 12 klašu izglītību, bet liela daļa mācās arī mūziku. Prezentācijā, kas atrodama mācību iestādes mājaslapā, tā lai aprakstītu skolas vīzija. Tur strādā aizrautīgi, radoši un kvalificēti skolotāji, kuri jauniešos atrais radošumu un attīsts izcilību kādā jomā. Tomēr šo meduspodu pamatīgi izbojā Darvas karote, daļa 7. Klases bērnu vecāku. Tie no mums, kas saprot vārdu mobings, varbūt var jau sākt nojaust, par ko būtu stāsts. Jo reizēm pat nekliedzot, skolotājs var izteikties tā, lai bērns sajustos zemāks par zemi un saprastu, ka viņš vispār nav nekas. Un savu viedokli noteikti var bāst kabatās un citās vietās, tikai nekādā gadījumā paust to pedagogam. Ja skolotājs atļaujās sevi vispār nekopt un nu jau pusauku meiteņu priekšā, stāties ar sasvīdušām padusēm, kuru aromāts nav noliedzams, pat ja man apmeklējot skolu, ja pedagogs var atļauties jau kuro gadu pārvietoties skolas tāpās ar mutes dobumu, kurš ir ārpus jebkuras apspriešanas, ja vien apspriedējam ir kādas ētikas normas, es neesmu gatava runāt par melnām zobu šķirbām, sasmirdušu muti un sietalām, kuras kliekšanas laikā iet pa gaisu un lido pusaudzina sejā, meitenē sejā. Skolnieces mamma uzsver, bērnu sūdzības mācību iestādē netiek ņemtas vērā. Pretenzijas pret skolotāju uzvedību un higiēnu tiek uztvertas kā bērnu fantāzijas. 4. Studijas rīcībā nonākusi arī kādu kolāžu, kas šobrīd populāra to audzēkņu vidū, kuri mācās pie it kā smakojošā un kliedzošā skolotāja. Ko tu smējies? Problēmas kādas ir veselības? Vienkārši ņem un smējies. Katrs mēģinājums uzrunāt direktoru beidzas ar to, ka viņam nav laika. Pretīm ir viena atbilde, jūs visu varat rakstīt rakstiski. Iepriekšējais rakstīšanas mēģinājums, kas ir bijis pašā skolas sākumā pirmajās dienās šajā mācību gadā, līdz šai dienai atbilde nav bijusi vispār nekāda. Ne mutiska, ne rakstiska, ne no audzinātāja, ne no direktora. Dosimies noskaidrot un pārliecināties arī paši, vai tiešām ir tik briesmīgi, kā izklausījās. Es arī esmu bijusi stundās kā mācību pārzīmes. Jā, viņš ir stingrs skolotājs, viņš perfekti iemāc latviešu valodu. Man nav neviena slikta vārda, ko šai ziņā par viņu teikt. Skolotāji tā arī nesatiekam, bet viņa vietā gatavs izteikties mācību iestādes direktors. Viņš pārliecināts televīzijas interesi par konkrētā skolotāja darbu, kolēģi novadīs līdz nervu sabrukumam, kas nozīmētu ilgstošu slimošanu. Nu, saprotiet. Ja tu jūti, ka kaut kas tak uz galvas un nevienmēr, un tu zini, ka tas nav lietas, nu, tad ir grūti kaut kā tā smaidīt, vai ne? Un, protams, pasniedzot tendenciāli šo situāciju klasē, kad es esmu tas dieva jērs, jā, un skotājs uz mani bļāva vai kliedza vai nosauc pa, nezinu, stulbeni vai pa kaut ko tam līdzīgi. Es domāju, tur noteikti vajag izvērtēt tās abas pusītes. Viennozīmīgi kliekšana uz bērnu nav pieļaujama. Bērnu tiesība aizsardzības likums skaidri definē vardarbības jēdzienus un nosaka, kas ir fiziska vardarbība un kas ir emocionāla vardarbība. Un emocionāla vardarbība ir bērnu pašcieņas aizskaršana jebkādā veidā. Līdz ar to, paaugstinot balsts toni vai aizskarot bērnu ar kādiem aizskarošiem vārdiem, protams, ka tas ir definējums kā bērnu tiesība pārkāpums un tas nav pieļaujams no pedagoga puses. Nav 4. Studijas spēkos novērtēt pedagogu profesionalitāti, arī viņa uzvedības stundās jāizvērtē ekspertiem. Tomēr kā ir ar vecāku sūdzībām par higiēnas neievērošanu? Man ļoti nērti pirmkārt par tādiem jautājumiem runāt, kas ir dziļi intīmi. Jā, priekš manas tā ir pirmā dzirdēšana, kad es ar skolotāju kontaktējos ikdienā. Un neko tam līdzīgi es nevarētu apliecināt jums, kad skolotājs būtu neievērot higiēnas prasības. Tas ir muļķības.
par to, ka vīrieši cilvēks, piedodiet, ka es tā saku, dzīvo viens pats, jo pagājušajā gadā aizgāja sieva, un nu, tā otra puse, tā higiēnas puse var būt iespējams, ka šobrīd nav tik perfekta. Jā, tas ir otrs jautājums. Kāpēc es gribu pasargāt? Es jebkuru skolotāju pasargāšu no skolas, savu iespēju robežās, ja? Jo tā kā es jums minēju mazliet pirms intervijas jau, viņam jau ir šis mūsu darba viena no tādām blaknēm, vai tā, kā to teikt, ka nervu sistēma ir līdz robežai. Ja? Un es baidos, kad nu, vēl palaižot ēterā to, kad, piemēram, es neievēru higienas, vai es netīru zobus, vai kaut ko. Nu, es nezinu, cik gadiem būs jāpaiet, lai viņš varētu nomazgāt to traipu no morāles viedokļa. Tāpēc es domāju, ka labāk tiem vecākiem, kuriem ir liels pretenzijas, lai atnāk, mēs varam šo jautājumu risināt. Mācību iestādes direktors iespējams uz situāciju piever acis, jo atzīst profesionāli pedagogi savā roda pratēji šobrīd ir deficīts, gluži vai ierakstāmi sarkanajā grāmatā. Tikmēr Latvijas Republikas tiesībsargā norāda, strīdu situācijās ir jāvadās pēc skolas iekšējās kārtības noteikumiem. Tā skaitā jāņem arī vērā ir gan izglītības likums, kuras skaidri un gaiši pateikts, kāda ir pedagoga tiesības un kāda ir arī skolēnu izglītojumo tiesības un pienākumi. Un tur mēs arī redzam ļoti skaidri, ka tātad pedagoga vispārīgie pienākumi ir tā skaitā ievērot ētikas normas. Tā skaitā nu, gan profesionālās, gan arī to, ko šajā gadījumā tā skola pati ir nu, apņēmusies ievērot. Savukārt, bērnība izglītojumā tiesības, tur ir virkni dažādi uzskaitījumi, bet viena no tām ir tātad tiesības uz veselībai un dzīvībai drošiem apstākļiem. Šajā gadījumā, ja ir aizdoms, ka pedagogs varbūt nav atbilstoši ģērbies, ka viņš varbūt nevisai labi ož, vai teiksim, viņa dikt, nu, tad, kad viņš runā ar bērniem, kad nu, bērnu uzskata, ka tā ir spļaudīšanās jau, tad šajā gadījumā būtu jāvēršas pie skolas vadības, vecākiem vai pašiem bērniem, un būtu šis skolas vadībā šis jautājums jāizskata. Ja savukārt skolas vadība šajā gadījumā nekādi nereaģē, tad vecāki vēršas jau pie augstāk stāvošas iestādes. Skola ir pašvaldība dibināta iestāde, līdz ar to vecāki vēršas pašvaldībā, lai šo jautājumu izskatītu. Tikmēr jāatceras, ka ne tikai skolēniem, bet arī skolotājiem ir tiesības uz cilvēcīgu attieksmi un sapratni, ne tikai mācību iestādē, bet arī ārpus tās. Ne visas situācijas vērtējamas viennozīmīgi, tāpēc izvēlējāmies neminēt pedagogu vārdu un uzvārdu. Situācijas vērtēšana uzticot speciālistiem valsts iestādēs un pašā skolā. Inese Supe, Alvis Balodis, 4. Studija.